VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā. Viņi dzīvoja šeit 700 gadu un pazuda vienā rudenī. Vācbaltieši, savējie vai ienaidnieki, nācijas rota vai nezāle. No mūsu zemes viņus izravēja Hitlers, Staļins un mēs paši. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. 39. Gadā Latvijā dzīvoja 62 tūkstoši vācbaltiešu, aiz krieviem un ebrejiem trešā lielākā etniskā minoritāte. Gandrīz 50 tūkstoši toruden Latviju pameta, vēl 11 tūkstoši 41. Gada pavasarī. Hitlers bija atdevis Baltiju Staļinam un līdz okupācijai un karam steidza izvākt savus tautiešus. Staļins ļāva. Pati Latvija dedzīgi palīdzēja. Arī latviešu nacionālistiem vācieši nebija vajadzīgi. Arhitekts Erhards Bielensteins bija lauku puika. Lauku ideju viņš bija uzbūris arī savas ģimenes mājas dārzā Meža parkā. Tas viņam no tēva. Tēvs bija Dobeles mācītājs Augusts Bielensteins. Slavens ne tikai kā selekcionārs, bet arī latviešu valodas un etnogrāfijas pētnieks. Latviešu literārās biedrības priekšsēdis un Rīgas latviešu biedrības modabiedrs. Bielensteini bija vācieši. 39. Gadā jau sirmā vecumā Bernhards ar sievu raudot pameta gadu desmitiem Vito līgzdu. Reizē ar viņiem bailēs no krievu okupācijas aizbrauca teju visi Meža parka vācbaltieši. Ap 600 cilvēku. Meža parks, šis joprojām bagātākais Rīgas rajons, bija Vācbaltu citadele. Līdz Pirmajam pasaules karam to cēla un apdzīvoja lielākoties vācieši. Arī neatkarīgās Latvijas laikā viņi bija sabiedrības elite. Turīgi, izglītoti un sociāli aktīvi. Kaut no iedzīvotāja kopskaita Vācbaltu bija tikai 3%. Ekonomiskā ietekme bija daudz lielāka. Viņiem piederēja 17% fabriku, tirdzniecības uzņēmumi ar 16% no kopējā tirgus apgrozījuma un gandrīz 30% Rīgas lielo dzīvokļu. Vācbaltu partijas darbojās Saeimā, tiem bija savas biedrības korporācijas skolas un pat augstskola Herdera institūts. Identitātes ziņā Vācbalti sevi ar Vāciju nemaz tik ļoti nesaistīja. Tā vietā dzīvoja idilliskā un latviešiem grūti pieņemamā pārliecībā, ka kopā ar šajienas tautām ir baltieši, vienas identitātes atvases. Pētnieki lēš, ka Vācbaltu asinīs piektā daļa bija latviešu un igauņu piejaukums. Spriedze un līdz galam nenokārtotu rēķinu sajūta starp vāciem un latviešiem gruzdēja kopš valsts sākotnes. Vācbalti jūtās pazemoti par zaudēto varu un muižu nacionalizāciju. Arī kungu tautas šovinisms daļā nebija apdzisis. Bet augošā latviešu pašapziņa turpināja ravēt vēl palikušos vācu dominantes simbolus. No trim vecrīgas panorāmas dominantēm – luterāņiem, arī vācu draudzei – vispirms atņēma Jēkaba baznīcu. 22. Gada līgums ar Vatikānu to piešķīra katoļiem, kā atalgojumu par katoliskās Latgales integrāciju Latvijā. 31. Gadā Saima vāciešiem atņēma arī domu Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas bīskapa vajadzībā. Pats latviešu bīskaps Kārlis Irbe protestējot atkāpās, bet nacionālistu populismu tas neapturēja. No trim lielajām baznīcām vācbaltiem palika vien Pēteris. Nacionālistiskais Kārļa Ulmaņa režīms dedzināja tiltus ar vēl lielāku joni. Ārdīja vācu mājas vecerīgā. Vācu brāļu kapiem priekšā aizcēla Jāņa Čakstes pieminekli. Likvidēja vācu skolu autonomiju, svītroja vācu valodu no sabiedriskās aprites. Sāk ierobežot vācbaltu darbību advokatūrā. Īpaši sāpīga bija abu ģilžu likvidēšana. Kaut tam jau sen nebija nekādas ietekmes un tās darbojās vien kā profesionālas biedrības. Turklāt mazajā ģildē daudz bija arī latviešu amatnieku. Vadonis biedrošanos aizliedza
un ģilžu gadsimtiem senos īpašumus nacionalizēja. Eiropa pāršalkušais autoritārisma vilnis polarizēja arī Latvijas tautu. Nacionālists Ulmanis sarīdīja latviešus, nacionālsociālists Hitlers migloja prātus Vācbaltiem. Vācu jaunieši Rīgā ticēja, ka kopā ar Hitleru kolonizēs Krieviju. 33. Gadā nacionālsociālisti sagrāba iepriekš Latvijai lojālo vācu avīzi Rigaša Runšau. Tās ilgadējo redaktoru demokrātu Paulu Šīmanu padzina, viņš devās trimdā. 39. Gadā Latvijas bojājai tuvojās ar nāvējošu slavības ātrumu. 23. Augustā Molotova-Ribbentropa Eiropas sadalīšanas pakts. 1. Septembrī kara sākums. 5. Oktobrī Latvijai uzspiestais PSRS karabāzu līgums. Un tajā pašā dienā Vācijas sūtņi Rīgā un Tallinā saņem rīkojumu no Reiha. Informēt Latvijas un Igaunijas valdības par vācbaltiešu repatriāciju. Šo operāciju Hitlers plānoja lielā steigā un slepenībā. Baltijas valsts par to uzzināja tikai pēc tam, kad Fīrers bija vienojies ar Staļinu. 80 tūkstošu Latvijas un Igaunijas pilsoņu likteni lielvaru plēsoņas izlēma viņiem nezinot. Līgumu ar Latviju par Vācbaltu izceļošanu Vācija noslēdza 30. Oktobrī. Un jau nākamajā dienā tā sākās. 31. Oktobrī 9:00 no rīta durvis vēra repatriācijas punkti. Ļaudis stāvēja rindās, lai atteiktos no dzimtās zemes. Līdz ar šo labprātīgi atsakos par sevi un saviem šajā lūgumā minētiem bērniem no Latvijas pavalstniecības uz visiem laikiem, kā arī no mūsu tiesības atgriezties Latvijā uz patstāvīgu dzīvi. Izceļotāji brauc prom ar kuģiem no Rīgas, Ventspils un Liepājas. Ielas pilnas ar mēbeļu ratiem, nekustamos īpašumus pārņēma speciāla tam dibināta valsts akciju sabiedrība. Tika slēgti Vācbaltiem piederoši uzņēmumi, divu nedēļu laikā bija jālikvidē 150 biedrības un iestādes, arī skolas un bērnu dārzi, kaut nu pat bija sācies jauns mācību gads. Pirmais kuģis Latviju pameta 7. Novembrī, pēdējais – 16. Decembrī. Daži prombraucot dziedāja Deutschland über alles, citi savukārt Dievs svētī Latviju. Vācbaltus veda nevis uz Deutschland, bet gan uz okupēto Ziemeļpoliju. Kaut devis iespēju glābties, Hitlers viņus par pilnvērtīgiem Reiha pilsoņiem neatzina. Pilsonību nepiešķīra uzreiz, bet pēc īpašas lojalitātes un rases tīrības pārbaudes. Polijā iedzīvoties nebija viegli. Baltijas vāciešiem ar šo apsolīto zemi taču nebija nekāda sakara. Arī Berhards Bīlenšteins atmiņās rakstīja, mēs neatbraucām uz tēvzemi un mēs neatbraucām uz dzimteni. Tomēr brauca prom pat tie, kas Latviju mīlēja. Skumjās par savu tautas brāļu zaudēšanu un bailēs no bolševismu. Ulmaņa valdība aizbraukšanu nevien atbalstīja, bet agresīvu forsēja. Tam bija divēji apsvērumi – ārpolitiski un iekšpolitiski. Ārpolitikā Ulmanis centās iztapt Hitleram, jo bailēs no PSRS okupācijas naivi cerēja uz Vācijas atbalstu. Latvija pat uzņēmās nesamērīgus finansiālus zaudējumus. Vācija izceļotājiem maksāja kompensācijas par atstātajiem īpašumiem, bet mēs tās Vācijai atmaksājām. Šodien sacīm raugoties, kāda valstiska aprobežotība. Tev atņem pilsoņus un tu vēl piemaksā. Iekšpolitiski atbrīvošanās no vāciešiem, vadonim bija lieliski iespēja uzturēt mītu par jaunas latviskas Latvijas celšanu. Tos, kuri negribēja braukt prom un negribēja daudzi, varas iestādes brīdināja. Palikšana nozīmēs savas vācu tautības noliekšanu, un Latvija pret tādiem attieksies kā pret konjunktūras pilsoņiem. Kāpēc ļaudis negribēja braukt? Kā kurš? Mīlēja dzimteni, ienīda Hitleru, bija pārāk veci vai trūcīgi, vai tuvinieki te palika. Jā, režīms to visu sauca par konjunktūru, pašlabumu. Tik pēkšņa un masveidīga aizbraukšana, protams, bija šoks visiem. Bija latvieši, kas bravūrīgi klaigāja, lai tik brauc prom uz Vaterlandi. Bet bija arī, kas saprata, šis nav uz labu. Uzvirmoja baumas par PSRS iebrukumu. Ulmanis tās sauca par aplamu ļaunprātīgu izdomājumu.
Tomēr starp aizbraukušajiem bija vairāki tūkstoši latviešu. Vadonis pret viņiem bija skarbs. Lai kādi viņu iemesli? Ja kāds grib braukt, lai brauc, bet lai zina, ka izbraukšana ir iespējama tikai līdzīgā kārtā kā vāciešiem, proti uz neatgriešanos. Šo konjunktūras latviešu nevienam nebūs žēl. Savus pilsoņus, kas bēga no Krieva okupācijas, jaunā latviskā Latvija patrieca kā spitālīgos. Dažās nedēļās Latviju bija pametuši 50 tūkstoši cilvēku, lielākoties no augstākajām aprindām. Tas izraisīja krīzi. Kritās patēriņš, jo aizbraucēji bija lielākie tērētāji. Kritās nekustamā īpašuma cenas, jo bija pamesti tūkstoši mājokļu. Rīgā pat veselas ielas. Kritās valsts koprodukts, jo bija slēgti simti uzņēmumu. Krīze bija arī darba tirgū, jo Vācbaltu pamestajām darbvietām mazā valsts nespēja uzreiz atrast aizvietotājus. Latvijas tautā bija izplēsts milzu caurums, tukša telpa. Tālākie notikumi šo tukšumu plēsa vēl lielāku. Jo pēc okupācijas 41. Gada sākumā Staļins ļāva Hitleram no Latvijas izvest vēl 11 tūkstošus Vācbaltu. Tos, kuri cerot uz labāko, nebija aizbraukuši iepriekš. Padomju baigais gads, nacistu holokausts, latviešu došanās rietuma trimdā, pēckara deportācijas, vismaz trešdaļa miljona nogalinātu vai citādi zaudētu tautiešu. Latvijas tautas elite šais gados tika teju pavisam iznīcināta. Bet mājas palika. Tieši tā savu atmiņu grāmatu nosauca Bernhards Bielenšteins. Bet mājas palika. Tukšums paģērēja jaunu piepildījumu. Mežaparka villas kļuva par piegānītiem komunālajiem ūķiem. Kur kādreiz bija dzīvojusi viena vai divas ģimenes, iežmiedza četras vai astoņas. Arī Bielenšteinu pasaku namiņā. Tas vēl tagad ir noplucis un sajācis un droši vien paliks tāds vēl ilgi. Vācbaltiešu izvākšana mūsu tautai laupīja nieka 3% minoritāti. Jau drīz to ar desmitkāršu, pat vēl lielāku uzviju, aizstāja cita minoritāte. Latviešu nespēja, pareizāk nevēlēšanās, paturēt savā nācijā vācbaltiešus, tai skaitā vienīgos mūsu aristokrātus, ir stāsts par sabiedrības integrāciju. Pirms 80 gadiem mēs nepratām integrēt 60 tūkstošus. Tagad nezinām, ko iesākt ar 600 tūkstošiem. Un optimistiski plānojam uzņemt vēl bēgļus no trešās pasaules valstīm. Vācbaltieši, neskatoties uz visiem pagātnes aizvainojumiem, bija mūsu nācijas rota. Tāpat kā jebkura cita minoritāte, gan toreiz, gan tagad. Mēs taču dzīvojam kopā, tautas prom nebrauks. Izdzīvosim tikai tad, ja sadzīvosim.